Jau ierasts, ka Ziemassvētku sarīkojums Auces vidusskolā sākas ar unikālu teātra izrādi abu 12. Klašu skolēnu izpildījumā, bet Ziemassvētku brīvdienas skolēni sagaidīja saņemot liecību, kas norāda uz paveikto mācību gada pirmajā pusē. Kādam atzīmes liecībā liek to diezgan bīgi nest mājās un rādīt vecākiem, kādam varbūt tieši otrādi. Katru gadu tradicionāli pie glītes mēs veicam ar grāmatām visus skolēnus, kuriem sekmes ir 6 balls un augstāks. Tie visi saņem grāmatu, bet nu jau kādus 3 gadus mums ir ieviesusies tradīcija, ka skolēniem pasniedzam sudraba un zelta liecības. Un sudraba liecības saņem visi tie skolēni, kuru liecībās nav neviena vērtējuma, kas zemāks par 7 balliem. Bet zelta liecības saņem tie skolēni, kuriem nav neviena vērtējuma zemāk par 8 balliem. Ja sudraba un zelta liecību saņēmēju skaits parasti sniedzas virs 20, tad pateicoties Auces novada pašvaldībai Ziemassvētku svēkšanas pasākumā parasti tiek suminēti arī daži īpaši izcilnieki, kuri dāvanā saņem planšetdatorus, kas noteikti kalpos tam, lai turpmākās sekmes ne tikai noturētu esošajā līmenī, bet arī lai tās uzlabotu. Šogad visaugstāko novērtējumu saņēma 3 Auces vidusskolas skolēni un 1 Bēnes labākais skolēns. Bet cik tad grūti nāk šāds apbalvojums? Tas bija ļoti, ļoti grūti, es varu teikt, jo cītīgi mācījos mājās, gan sestdienas, gan svētdienas. Un nenāca viegli apvienojot ar dažādākiem pasākumiem un pulciņiem. Tas ir starp grūti un starp viegli, jo es arī ne tikai nedaru to vien, kā sēžu mājās un ņemu grāmatas rokā un mācos, jo man ir ļoti daudz paralēlas lietas, ko es apgūstu. Tā kā cenšos apvienot to un kā ir, tā ir. Man tas nebija grūti, jo es visus gadus ļoti mācos, manuprāt, un tāpēc man tas nācās viegli. Noteikumi neparedz vienam skolēnam iespēju iegūt vairāk kā vienu planšetdatoru 3 gadu laikā. Ja nebūtu šāda nosacījuma, tad pagājušā gada viena no veiksminiecēm, Alīna Jermoļiča, arī šogad būtu starp 3 labākajiem skolēniem. Taču, kā uzsver pati Alīna, tad jebkurš var mācīties labi un saņemt visaugstāko novērtējumu. Galvenais, nevajag būt slinkiem, jo es uzskatu, ka visi var uz augstām sekmēm mācīties. Nav tādi, kuri nevar. Labi, dažiem varbūt iznāk grūtāk saprast kādu vielu, bet viņi to var saprast, ja viņi pacenšās un nav slinki. Izrādās, ka mūsdienu tehnoloģijas un interneta pieejamība būtiski atvieglo labāko skolēnu noteikšanu. Ir izslēgta jebkāda veida mānīšanās vai kļūda aprēķinos, un skolēnam, lai būtu starp sudraba vai zelta liecību saņēmējiem, neatliek nekas cits, kā tiekties pēc labākām sekmēm. Šobrīd ir ļoti vienkārši to izrēķināt, tur izzūd jebkāds subjektīvis moments, tāpēc, ka mēs izmantojam e-klases žurnālu, vienkārši atveram vaļā atskaites un mēs redzam, kuriem tad ir tie augstākie vērtējumi. Nu, vienīgais jāatzīst, ka ja skolēni šo 3 gadu laikā vienreiz balvu ir saņēmis, otrreiz to vairs nepiešķir. Līdz ar to saņem nākošais ar augstāko vērtējumu. Salīdzinot ar iepriekšējo gadu, dārgmetālu liecību skaits ir audzis, un kā atzīst Auces vidusskolas direktora Indra Špela, tad redzot, kā šīs liecības saņem kāds cits, skolēniem tieši rodas tā motivācija mācīties labāk un nākamajā gadā būt starp godinātajiem skolēniem. Pagājušajā gadā bija 8 zelta liecības un 24 sudraba liecības, bet tad mēs sapratām vienu, ka acīm redzot, tas ir ļoti vajadzīgs, ka skolēni tiecas pēc šīs atzinības, un laikam jau tā ir, ka mēs pieaugušie arī par labu padarītu darbu gribam saņemt attiecīgu novērtējumu, un tas pats ir arī skolēniem. Un katru gadu mēs dzirdam no kāda bērna, kuram varbūt nav paveicies, viņam liecībā ir vienīgais sešnieks. Protams, ka tās ir ļoti labas sekmes, bet mēs dzirdam solījumu, ka es nākošgad darīšu visu, lai man būtu tā sudraba liecība. Lūk arī amatsrokā, ne ar kliekšanu, piespiešanu un žagariem, bet ar apbalvošanu un sveikšanu vislabāk iespējams motivēt to, kuram labo atzīmi saņemšanā varbūt nesokas tikpat veiksmīgi kā pārējiem.